Šajā vakarā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām vecajā derībā 71. Psalmā no 1. Līdz 6. Pantam. Pie tevis, kungs, tveros, neliec mani kaunā nemūžam. Glāb mani un pasargā mani savā taisnībā. Pievērs man savu ausi un pestī mani. Esi man mājokļa klints, kur tverties vienmēr. Tu esi nolēmis mani glābt, jo tu esi mana radze un mans cietoksnis. Mans Dievs glāb mani no ļaundara rokas, no netaisnā un nežēlīgā dēlnas. Jo tu mana cerība, Dievs kungs uz tevi, es paļaujos kopš jaunības dienām. Tu esi mans atbalsts kopš mātes klēpja. No mātes miesām tu pieņēmi mani, tevi es slavēju vienmēr. Tie ir svēto rakstu vārdi. Lai kurš arī būtu sarakstījis tempļa kalpošanai paredzēto dziesmu, kuru mēs šodien dēvējam par 71. Psalmu, un iespējams tas ir bijis ķēniņš Dāvids, vismaz tā to saka tradīcija. Jebkurā gadījumā tās autors sevi apzinājās kā bēgli un patvērumu meklētāju, jo tieši to arī nozīmē vārds, kas latviski ir iztulkots kā tverties, burtiski bēgt, meklēt patvērumu. Psalma autors saka, pie tevis, kungs, es bēgu, pie tevis, kungs, es meklēju patvērumu. Un tā laikam ir bijis un būs vienmēr. Ikviena dzīva būtne cīnās par savu izdzīvošanu un meklē savai eksistencei pēc iespējas labākus apstākļus. To savulaik labi apzinājās arī Jāzeps vecajā derībā, pieņemdams pie sevis Ēģiptē uz turieni atbēgušos brāļus un tēvu, kuru dzimtajā zemē, kā mēs zinām, bija iestājies sausums un neraža. Mēs gan arī zinām, kas no tā visa iznāca beigās, proti viņu pēcnācēji pēc vairākām paaudzēm tika paverdzināti. Tā, ka beigās Dievam šī tauta bija jāglābj, un par to mēs varam lasīt 2. Mozes grāmatā. Taču neraugoties uz to, Ēģipte daudzu atmiņās un nostāstos vēl ilgi saglabājās kā tāda pārticības un labklājības zeme, kur kāds ik pa laikam vēlējās atgriezties. Un tieši to Dievs arī aizrāda savai izredzētai tautai, ka tā visai ātri bija aizmirsusi to lielo postu, kādā tā tomēr beigās dzīvoja Ēģiptē, un nebūt nenovērtēja jauno dzīvi un jaunās iespējas, kas tai tika dotas brīvībā, kad Dievs viņus izveda no Ēģiptes verdzības. Jesajas grāmatā mēs varam lasīt, kā Dievs saka vai dumpīgiem dēliem, ka tie dara ne pēc mana padoma, ka tie līkst ne pēc mana gara, krādami grēku pie grēka. Tie grasās uz Ēģipti doties. Man vis nav prasījuši. Un tverties faraona patvērumā un glābties Ēģiptes ēnā. Bet faraona patvērums jums taps par kaunu un glābiņš Ēģiptes ēnā par izsmieklu. 71. Psalma autors negrasījās bēgt fiziski. Viņš drīzāk bēga no sava iekšējā izmisuma. Viņš drīzāk meklēja patvērumu no savas bezspēcības un nespējas tikt galā ar savu dzīvi. Un pavisam noteikti viņš neraudzījās uz Ēģiptes un tās faraonu virzienā. Pie tevis, kungs, bēgu un meklēju patvērumu. Viņš savā lūkšanā
kā mēs to dzirdam uzrunā savu radītāju. Kādā mākslinieka Māra Subača zīmētā nelielā kartiņā ir attēlots cilvēciņš ar koferi rokās. Un apakšā rakstīts, mana dvēsele man vienmēr ir līdzi. Mēs jau saprotam, lai kurp mēs dotos, lai kurp pārceltos, no sevis neaizbēgs. Protams, ka dzīvē mēdz būt dažādas briesmas un dažādas grūtības, no kurām var izvairīties tikai fiziski dodoties prom, tā sakot tālāk no apdraudējuma avota. Vai tas būtu karš, vajāšanas uzskatu dēļ, vai vardarbība ģimenē, vai ļaunprātīga izmantošana darba vietā, vai jebkas cits. Tad jā, tad dažkārt ir jābēg prom, fiziski jādodas prom. Taču ļoti bieži traucēklis normālai dzīvei ir nevis kādi ārēji apdraudējumi, no kuriem mēs varētu aizbēgt fiziski, bet ļoti bieži šis traucēklis ir mūsu pašu iekšējā nesakārtotā pasaule. Jā, mūsu slimā dvēsele un mūsu sagrozītais prāts. Un tādās reizēs, ja tas ir tā, tad maz ko līdzēs dzīves vietas, darba vietas vai dzīves biedra vai draugu nomaiņu un atstāšanu. Tādā gadījumā tām pārmaiņām ir jāsākās vispirms mūsos pašos. Un psalma autors, kā jau sacīts iespējams, tas bija ķēniņš Dāvids, zina, ka šādas atbildes ir jāmeklē pie sava radītāja. Nav jēgas mētāties kaut kur skraidīt apkārt pa pasauli, nav jēgas meklēt kaut kur riņķī apkārt, nu cik tad zemes vēl iekaros, cik ienaidniekus tad vēl uzvarēs, cik zelta un īpašums vēl sagrāpsies. Atbildes nav tur, tajās ārējās lietās. Beidzot ir jāapstājas un jāielūkojas savas dvēseles dziļumos. Jāiedziļinās un jāizprot savas esības pamati. Kungs, sadzirdi mani, glāb mani no šīs manas nedrošības un nezināšanas. Esi man stabils pamats, uz kā var nostāties, kad apkārt un iekšā viss brūk un jūk. Dod man savu padomu. Tā psalma autors vēršās pie sava radītāja. Un dziesminieka lūgums pirmajā acu uzmetienā ir tāds mazliet savāds, taču ļoti konkrēts. Neliec mani kaunā, ne mūžam, viņš saka. Šeit lietotais vārds nozīmē ne tikai kaunu, arī vilšanos, apjukumu. Situācija, kurā kaut kas ir izjucis, nav izdevies. Un es domāju, tas patiesībā ir ļoti dziļš un eksistenciāls jautājums, par kuru agri vai vēlu aizdomājas diezgan daudzi. Kā jēgpilni un liederīgi nodzīvot savu dzīvi? Kā nodzīvot sev atvēlētos gadus, lai beigu beigās nebūtu kauns, nebūtu vilšanās. Lai nebūtu tā, ka visu mūžu esi kaut ko meistarojis, druģaini darbojies, bet nekur tālāk par vienu izjukušu dēļu kaudzi tā arī nesticis. Aizraujoties ar ārējām lietām vien, ar mums var notikt kā tajā pasaka atceraties par zelta ziltiņu. Beigās atopamies pie tās pašas vecās būdas un sasistās silas. Tāpēc mēs varētu jautāt, bet kas tad dara dzīvi jēgpilnu un liederīgi nodzīvot? Kas ir tie nosacījumi, pēc kuriem mums vajadzētu tiekties, kurus vajadzētu meklēt,
kā tos īstenot. Tas, ka ar mani nav dzīves laikā noticis nekas slikts, tas, ka esmu bijis pasargāts no ļauniem cilvēkiem un netaisnības, vai tas varētu būt nosacījums, ka es esmu nodzīvojis jēgpilnu dzīvi. Ik viens cilvēks, kas nedaudz ilgāk šai pasaulē ir padzīvojis, zina, ka parasti ir tieši otrādi. Tikai saskaroties ar dzīves grūtībām, iepazīstot zaudējumu un sāpes, izjūtot un apzinoties savu neapmierinātību, mūsos vispār parādās vēlēšanās aizdomāties par savas eksistences jēgu un liederību. Tikai tad. Bet ko tādā gadījumā ar savu lūkšanu domāja psalma autors, kad viņš teica, mans Dievs glāb mani no ļaundara rokas, no netaisnā un nežēlīgā dēlnas. Ko tad viņš ar šo domāja? Vai tad ne pasargāšana no sliktiem cilvēkiem? Bet varbūt viņš lūdza kaut ko citu, varbūt kaut ko vairāk par vienkāršu pasargāšanu no ļauniem, netaisniem un nežēlīgiem cilvēkiem. Varbūt viņa doma bija šāda. Mans Dievs palīdz man izvairīties no tā, ka mana roka dara ļaunu un ko bezdievīgu. Palīdz man izvairīties no tā, ka es pazaudēju taisnības izjūtu, ka es kļūstu ass un riebīgs pret līdzcilvēkiem. Arī šādi var saprast viņa sacīto. Glāb mani no ļaundara rokas. Glāb mani no netaisnā un nežēlīgā dēlnas, ka es tāds netopu. Un jāteic, ka šādi sacīta lūkšana. Nu, tajā vairāk atspoguļojas svētīgi nodzīvota dzīve, nekā tajā, ka tev vienmēr būs panākumi, ka viss tevi slavēs, un tu nekad nepiedzīvosi ļaunumu, netaisnību un nežēlību. Atcerēsimies, ka tad, kad velns uzmācās Jēzumu ar 90. Psalmā izteiktu apsolījumu, ka, lai ko viņš darītu, Dievs taču pavēlēs eņģeļiem viņu sargāt visos viņa ceļos un nesīs uz savām rokām, lai viņa kāja pie akmens nepiedauzītos, Jēzus pretojās šai domai kā ļaunam kārdinājumam. Viņš apzinājās, ka kaut ko tādu lūgt no Dieva nozīmē dzīvot nereālās gaidās par to, kāds ir Dievs un kā darbojas viņa radītā pasaule. Vēl vairāk, Jēzus dzīve bija absolūts pretstats tam, ko dziesmnieks lūdz šeit 71. Psalmā, ja mēs šīs viņa lūkšanas mēģinātu saprast tā savtīgi piezemēti. Jēzus piedzīvoja kaunu un apsmieklu, pienaglots un kails, karājoties pie krusta. Viņš smagi cieta no ļaundara rokas, kas viņu sita un spīdzināja. Spriedums par viņa nāvi bija netaisnības iemiesojums. Nežēlība un riebeklības bija pēdējais, ko viņš piedzīvoja savas dzīves pēdējos mirkļos. Viņa dzīve bija absolūts pretstats. Tādai savtīgai vēlmē nodzīvot pēc iespējas izlīdzinātāku dzīvi. Taču viņš pats nevienu nekaunināja un neapsmēja, viņš nevienam ļaunu nedarīja, bet Allaž centās atjaunot taisnību, un pret dzīves sistajiem un aizlaustajiem viņš bija laipns un saudzīgs. Un tieši caur to viņa dzīve bija jēgpilna un liederīga.
Nevis caur to, ka viņš pats tika pasargāts no visa tā, bet tieši caur to, ka viņš nekļuva par šādu cilvēku. Ja Jēzus dzīvē nepiepildījās 71. psalma lūkšanas, izprastas tā savtīgi pazemīgi, vai tas varētu nozīmēt, ka Dievs bija viņu atstājis, novērsies no viņa? Vai Dievs Jēzus izpratnē bija pārstājis būt par viņa dzīves mājokļa, klinti, radzi un cietoksni? Protams, ka nē. Dramatiskie notikumi Jēzus dzīvē ne uz brīdi neizmainīja nec Dieva domas par Jēzu, nec Jēzus domas par Dievu. Tu esi mans mīļotais dēls, uz ko man labs prāts. Nereizi vien Dievs apliecināja Jēzumu un sacīja šos vārdus. Un šo patiesību, šo Dieva attieksmi pret cilvēkiem nespēja mainīt nekas. Pat arī ne tie brīži, kad mēs novēršamies no viņa. Jēzus reiz mācīja, jūs esat dzirdējuši, ka ir sacīts mīli savu tuvāko un nīsti savu ienaidnieku. Bet es jums saku, mīliet savus ienaidniekus un lūdziet par tiem, kas jūs vajā, ka jūs to pat sava debesu tēva bērni, jo viņš liek saulei uzliekt pār ļauniem un labiem un lietum līt pār taisniem un netaisniem. Lūk, atšķirībā no mums, kuriem ir ļoti selektīva uztvere, ļoti selektīva attieksme pret līdzcilvēkiem, Dievs savu svētību un labvēlību vēlas sniegt absolūti visiem. Un to labi apzinājās arī šī 71. psalma autors. Tāpēc viņš arī vērsās pie Dieva. Tādēļ savus meklējumus pēc jēgpilnas dzīves, par kuru mūža nogalē nebūtu kauns, tādēļ savus lūkšanas pēc tā, lai pats netaptu par ļaundari netaisnu un asu cilvēku, dziesmnieks balstīja šajā fundamentālajā atziņā un pārliecībā par Dieva klātbūtni, par Dieva labo nodomu cilvēka dzīvē. Tu esi mans atbalsts kopš mātes klēpja. No mātes miesām tu pieņēmi mani. Un ja mēs spējam šos vārdus ne tikai saprast ar prātu, intelektuāli, bet ja mēs tos spējam izjust arī kā tādu eksistenciālu pieredzi, ka Dievs patiešām ir atbalsts mums kopš mātes miesām, ka viņš patiešām no mātes miesām ir pieņēmis mūs, tad mēs esam uz pareizā ceļa. Tad mēs esam uz pareizā ceļa jēgpilnas, mērtiecīgas un stabilas dzīves veidošanā. Un te arī ir tā atbilde meklējam uz jautājumu, nu kā tad dzīvot, kā pastāvēt tādā vidē, kur ārēji un iekšēji visu laiku kaut kas mainās, kur brīžiem tas viss, kas notiek, ir man labvēlīgs un brīžiem atkal absolūti naidīgs pret mani un iznīcinošs. Kā pastāvēt, kā dzīvot tādā pasaulē? Un tā atbilde ir, tas ir iespējams tādēļ, ka ir kāds augstāks spēks, kāda augstāka realitāte, kas mani nepārtraukti uztur un atbalsta. Kopš mātes klēpja. Jau no pašiem pirmajiem mirkļiem, vēl tikai sākot veidoties manam fiziskajam ķermenim, es jau esmu kādas netveramas žēlastības un labvēlības ieskauts. Šis dzīvības spēks, šī svētība mūs pavada un caurstrāvo mūsu eksistenci visu mūžu. To var neredzēt. To varbūt var ignorēt. Par to var aizdomāties, par to var brīnīties, to var arī sākt apzināties
un mācīties par to priecāties un pateikties. Bet lai ko mēs ar to iesāktu, to nevar atcelt. Žēlastība vienmēr ir klātesoša. Psalma autors to apzinājās. Taču viņš neapstājās vienkārši pie šī fakta konstatācijas, ka Dievs lūk dara iespējamu cilvēku eksistenci. Nu tā mums paveicās. Nu vienkārši Dievs mūs uztur. Dziesminieka dzīves pieredze, tas laiks, ko viņš bija pavadījis lūkšanās, pārdomās, centienos iedziļināties esības noslēpumos, tas ļauj viņam nonākt pie vēl būtiskāka secinājuma. Tu ne tikai Dievs mani uzturi un atbalsti, tu no mātes miesām pieņēmi mani. Un redziet, šeit lietotais vecās derības vārds burtiski nozīmē izgriezt, izcelt. Tas, piemēram, ir process, kurā no akmens tiek izkalta skulptūra. Sākotnē mēs zinām, mākslinieks uzlūkojot vēl neapstrādātu laukakmeni, viņš jau redz ko vairāk. Viņš vizualizē savu ideju. Viņš jau redz savu iedomāto skulptūru, un tad lēnām un rūpīgi viņš kaļ atdalot visu lieko, lai beigās tā iecere taptu redzama arī visiem citiem. Un viņš uzskata, ka tas ir tā vērts, gan tas process ir tā vērts, gan rezultāts. Tas ir svarīgi, tas ir skaisti. Tā arī cilvēka dzīve. No mātes miesām Dievs mūs ir izcēlis ārā. Uz 17. 18. Gadsimta matemātiķa un filozofa Leibnica slaveno jautājumu, kādēļ vispār kaut kas eksistē tā vietā, lai nekā nebūtu. 71. Psalma autors jau sen zināja atbildi. Tādēļ, ka Dievam bija kāda iecere, kur viņš uzskatīja par svarīgu, skaistu, īstenošanas vērtu. Radītāja nodomu dēļ mēs dzīvojam. Viņa labvēlības dēļ mēs tiekam uzturēti un atbalstīti. Un šī atskārsme, šī pieredze, tad arī palīdz cilvēka dzīvei mainīties, iemantot jaunas kvalitātes. Ļaunumu, netaisnību, nežēlību, pamazām aizstājot ar mīlestību, taisnību un laipnību. Un tad ir ļoti liela iespējamība, ka tā būs dzīve, par kuru mums mūža nogalē nebūs kauns. Un mēs jutīsimies jēgpilni un liederīgi pavadījuši mums atvēlēto laiku. Āmen.